Laimīgu jauno gadu visiem! Paldies kompānijai par šo produktu, jo tad, kad augusta nogalē es visu pagājušo vasaru peldējusies dažādās jūrās, okeānos un dūņu dīķos, iepazinu šo produktu, mana pirmā doma bija šī augsta organiskā dūņu maska, un ne tikai tas, ka pirtiņā lietot visam ķermenim, bet uzlikt masku arī saviem blondajiem matiem, no kā es sākotnēji ļoti baidījos. Domāju, palikšu no blondīnes par tumšmati. Nekas tāds nenotika, un kā jūs redzat, es joprojām esmu blonda. Toties pusstundā šo masku maniem matiem lieliski palīdzēja kļūt veselākiem, likvidēja šķelšanos un no pūkainas cāļa galvas. Es mazliet sakopu savus matiņus pēc vasaras. Un, protams, arī pirmie šampuļi no visas līnijas, ko bija, man bija dziednieciskais un barojošais, ko es izvēlējos. Bet man intuīcija lika nopirkt visus balzāmus. Un tad es viņus mainīju, un tad, kad jau man daži tuvākie draugi teica, nu, Zina, tu es neesi tāda pūkaina, tad es noticēju, un tagad es ļoti ticu ne tikai šim produktam, es lietoju arī sejas līniju, visu sejas kopšanas krēmus. Ļoti labas atsauksmes ir arī no maniem draugiem, kas to lieto. Un interesants kurjās gadījās ar vannas ekstraktu. Es viņu parasti lietoju 2 reizes nedēļā. Paldies, ka man vēl ir vanna. Tik nevis nomainīta pret dušu. Un pēc pilātes vadīšanas nodarbībām es parasti baudu šo vannu. Un starp Ziemassvētkiem un jauno gadu man bija jāiet uz pasākumu. Bet iegāju vanna, un man tik ļoti negribējās iet vairs uz šo pasākumu. Es domāju, kas var foršāks būt par šo vannu? Un vienkārši neaizgāju. Varu tā liecināt. Protams, arī citi produkti, arī zobu pasta un ziepes ir manā vannas istabā. Un es varu teikt tikai to labāko. Un pēdējais mans atklājums ir afrodiziaku krēms. Nu, lielisks vienkārši. Paldies! Paldies, Zinīte!